dīvaini trauksmenā laikā, kad nevaram būt īsti droši par rītdienu, jo pasauli ir paņēmis karš un nežēlība. Bet varbūt šis ir tas īstais laiks, kad mums pašiem atcerēties savas valsts vēstures baltos un netik baltos notikumus. Un šodien valsts prezidents Raimonds Vējonis ir pieminot izsūtīšanu teicis, Latviešu tauta ne tikai izdzīvoja okupācijas laiku, bet vēl vairāk. Tā izcīnīja tiesības valdīt savā zemē un atgūt valsts neatkarību. Šodien mūsu kopā ir arī Kocē novada domes priekšsēdētājs Jānis Olmets. Man pašam nav tiesības spriest par tiem laikiem, jo tos laiks es neesmu piedzīvojis. Bet tomēr tā drausmīgā netaisnība un kā izrīkojās pret mūsu tautas pārstāvē, pret mūsu labākiem cilvēkiem. Tā nav īsti saprotama un nav arī piedodama. Tā kā ir ļoti labi, ka arī Vaidavā jūs daudz esat pētījuši un daudz jums ir informācijas par saviem cilvēkiem. Un reiz par reizēm jūs tomēr to atgādināt un gan bērniem, gan arī paši sev, ka tādi notikumi ir bijuši, un to mēs nedrīkstam aizmirst. Atrast laiku un stāstīt par piedzīvoto saviem bērniem, mazbērniem, jaunākām paaudzēm, jo, manuprāt, tieši jūsu piedzīvotais ir tā īstā vēsture. Visā Baltijā atceras notikumu 167 gadiem. Dienu, kad no Baltijas republikām tika aizvesti vairāk kā 95 tūkstoši cilvēku. Dienu, kad tika salausti desmitiem un simtiem tūkstoši ģimeņu likteņi. Dienu, kad sabruka sapņi, ilgas un cerības dzīvot, strādāt, saimniekot savā tēvu zemē. No šodienas viedokļu skatoties, liekas, ir ļoti precīzi izstrādāt šī slepenā operācija, kurai bija kodētais nosaukums Krasta banga 1949. Gada janvārī, kur bija ļoti rūpīgi paredzēts, kā tad īstenot šo Baltijas iedzīvotāju izvešanu, kur bija iedalīta divās no tā laika viedokļa iedalītajās kategorijās – bandīti un nacionālisti. Un otra kategorija bija tātad šie budži, atturīgie saimnieki. Tas viss bija ļoti rūpīgi izdomāts, un man šodien paņēma līdz vienu dokumentu kopiju, kas manās rokās nonāca pavisam nesen. Tā ir atskaita par to, kā šī operācija tika īstenota. Mēs zinām, ka tajā dienā no Latvijas tika aizvest vairāk kā 42 tūkstoši cilvēku. No mūsu bijušā Valmieras rajona, tie bija 1968, un es paskatījos no mūsu tagadējā Kocēna novada, kurā ietilps 5 pagasti, 452 cilvēki. Pārsvarā 75% izvedamo sarakstos visi ir bijuši zemnieki. Tātad, protams, skaidrs mērķis bija viens – sadzīt kolhozos, tā kā tas jau bija noticis Padomju Savienībā, drīz pēc boļšvika apvērsuma. Un zīmīgi ir arī tas, ka tikai dažas dienas pēc šīs specoperācijas izvešanas, par kur, protams, laikrakstos nebija rakstīts ne vārds, laikrakstos parādījās tādi ļoti zīmīgi vārdi – kolhoz pavasaris, kops darbā būs mums labi un tā tālāk, jo arī šeit Vaidavā, kā paskatās arhīvu dokumentus, tūlī 29. Martā ir dibināts kolhoz Otomārs Oškalns, 1. aprilī kolhoz dibināšana notiks Podzēnu pusē,
un tā tālāk. Tātad tie, kur palika, tie, protams, teikt, iebaidīti tik šajā kolektīvajā saimniekošanā. 1989. Gadā, mūsu tautas trešās atmodas laikā, pateicoties Nacionālās neatkarības kustības dalībniekiem, šeit tika uzstādīta piemiņas plāksne vietā, no kurienes bija sākusies pirmā vaidaviešu izvedamo tālā ceļa pieturu, jo tieši šajā ēkā, un mēs jau te arī katru gadu atceramies, mums to Anna pasaka, pat parāda vietu, kurā vietā bijušās tukšās toreiz veļķa muižas zālē atradās vieta, kur uz mantām sēdēja viņa un viņas ģimene. Un tātad no šejienes sākās aizvedamo vaidaviešu tālais Golgātas ceļš uz Valmieras dzelzceļa staciju. Un tālāk jau aprīļa mēnesī, kamēr katrs nonāca Krasnojarskas, Omskas, Tomskas vai kādā citā no spec nometinājuma vietām. No šī nometinājuma mājās neatgriezās pieci izsūtītie vaidevieši, ļoti dažāda vecuma, no ļoti cienījumiem gadiem līdz pat skolas vecuma bērniem. Un tātad es gribētu, lai mēs pieminētu visus šos cilvēkus ar klusuma brīdi un atcerētos par šim noziegumam, kas tika pastrādāts pret mūsu tautu, pret lietuviešiem, pret igauņiem un, protams, arī pret citām tautām mazliet ātrāk nav un nevar būt noziegumu, noilgumu. Aicinu nolikt ziedus. Ar dokumentālās filmas par notikumiem Ukrainā volontieri, režisoru Jāni Vingri, kurš ir tepat mūsu novadnieks no Rubens, un noskatīties arī filmu. Tā ir tā izziņa, kas bija jāparaksta, kad uz mūžīgiem laikiem ir sūtīts, un tagad, nu, pat šajās dienās viena stāstīja, ka 56. Gadā, ka laid uz māju, tā atkal bijis jāparakstās, ka pirmkārt nedrīkst prasīt uz savu dzimto vietu un nedrīkst prasīt atpakaļ nekādu īpašumu inventāru, jā. Neko, to līdz šim kaut kā tā nevis stāstīja, bet šitā te tā, un tas Viļa Lāča parakstītais rīkojums pildot Maskavs to lēmumu, vai ne, 49. Gada janvārī Maskavā ir izstrādāts, un tad 17. Martā Viļas Lāca skrieviski ir visu akceptējusi, kad tas viss jāizpilda, jā. Tā ir tā izziņa, tā, ko es teicu, ka ir iekraut paceltas ģimenes un iekrautas ģimenes. Te ir pirmais atpils konkrēti, kā cīņa rakstīja, tad ir Antas arī dokuments, viss, kas apvienots, āboliņš un rūdzi un zirgs un govis un viss, cik vērts un cik novērtē. Šitais nav no vaidavas, bet jūs vienkārši var redzēt, jo visi tie lūgumi pilniski pēc zīmuļu diktēti vienādi. Ka tikai kopas darbs ir. Ka tikai kolektīvā saņemt. Un arī datumā, kā jūs astotām atstāvēt. Man nav arhīvā vaidavas neviena tāda dokumenta nebija. Tur ir arī šitie saraksti un tālāk ir arī tie, ko katra ģimene tur pastāstīs. Šī grāmatas, nezinu, vai viņai otra daļa ir iznāks, man ir tikai pirmā daļa. Valmierā 2007. Nezinu, nekur neesmu, tāpēc zināt, vai ir arī kāds otrais. Un šī grāmata, es domāju, visi mēs gaidām filmu, jā. Es neatceru, ka drīz būs Melānijas Vanaģa, prāt 41. Gadu izsūtītajiem, bet viņi jau tur pat blakus vien dzīvo, un es domāju, tā būs ļoti spēcīga filma. Sēdēja lejā kafēnīcā, tur, ka tagad jauniešu centrs, un
pie sienas bija šī karte, un katrs atzīmēja, kur tad ir bijis, un runājās. Katrās... Tas vēl tā padomu, lai jā, tas bija 89. Jā, jau, un tad mēs arī pacēlām šeit karogu augšā, jau, un pie skolas atklāja lūk gājiens ar tādiem, nu, dīvaini melniem plakātiem. Tie plakāti bija kaut kur Valmierā gatavot, LNNK, un tas ir tas, kā to plākstu mums atklāja 89. gada 25. Par izsūtījumu jau nevienu vārdu 49. gadā nav. Es Valmierā bibliotekā, kur ir viesa un pieeja no 40. gada, ja kāds nezin, jā. Tur ir tajā otrajā stāvā, kur ir novatētniecības stūrs. Var dabūt visu gadu liesmas, tikai nu, viņas viena daļa ir nolikt tavā pagrabā. Jāpagaida, kamēr sameklē. Var dabūt pausīt 49. gadus izskatīja visu, neviena rindiņa nav par, protams, bet ir tūlīt par visiem kolhozu labumiem, kā ir man arī izkopēt rakst par Vaidavas kolhoziem un par Rubens puses, kā ir dibinājušies, ja? Jo nu, tādi bija laiki, ja? Tas ir skaidrs, tā ka tad jau par to nerunāju un atklātu faktiski 88. gads, 89. gads, jau pirmo reizi, ka teiksim šo dienu tā pieminēju, ja? Tā bija īstam. Ceļi, temperatūras, nometinājumi vietas, ja tā tad ļoti spilgti, manuprāt, parāda to latviešu to kopumu, kur tad viņi Sibīrijā viss tika izvietoti, ja, un kāds bija viņa liktenis, otrā pusē ļoti daudz bildes, ja tas ir Latvijas okupācijas muzeja tāds izdevums, un viņa lielām mokām izdevās dabūt. Nu, jā, un atnāc atpakaļ, gan gaidi Staļins un Omiņš, tad caur te kūs ar bļošanu, nu, tā. Jā. Protams. Es saku, bet viņi nevaro tik daudz aiziet. Es saku, kāpēc, tad tas zirgs kopējas nesaku. Viņš teica, ka nav jāgalo. Citāk būs to zirgs ņemt tie kolkos. Cīnīties un cīnīties varbūt ne pa jokam, un daudz asāk, kā to iznāca mums darīt. Un pirms es dodu vārdu filmu Olimpija režisoram Jānam Vingrim, gribētu vienu bijušā valsts prezidenta Anta Bērziņa tekstu nolasīt, kurš varbūt ir tieši arī saistībā arī ar Ukrainu. Diemžēl mūsdienu notikumi liek aizdomāties par daudzām lietām. Tepat Eiropā visas pasaules acu priekšā par televīzijas tiešraidēs redzam, kā nogalina, draud, demonstrē spēku un gatavojas jaunām sadursmēm. Visu deportāciju upuru vārdā, visu to cilvēku vārdā, kur dzīves ir nežēlīgi izpostījis karš, mums ir jādara viss, lai nepieļautu, ka šis konflikts izvēršas par līdzīgās cilvēces traģēdijās. Kas notika pagājušajā gadsimtā. Vīkspas vārdos es Ukrainā biju pagājušu vasarā rudenī trīs reizes. Ātri vien sapratu, ka no tā, ko es tur gribēju uzfilmēt, nekas nesanāks. Jo nav tik vienkārši. Un tāda īstā pieredze kara zonā nokļūt bija. Nu, es esmu bijis kāds punktās, bet nu, šādā veidā man bija tāda pirmā pieredze. Un filmu Volontier patiesībā ir sagadīšanās, jo es gribēju stāstīt par notikumiem no turienes, bet es iepazinu Volontieru kustību Ukrainā. Tā viņi arī saucās, tie ir Volontieri, kas palīdz apgādāt armiju ar palīdzību. Ukrainas armija bija apzināta novest līdz sliktam stāvoklim, un cilvēki ātri vien saprata, ka ja viņi nepalīdzēs armijai, savai viņi pazaudēs Ukrainu. Tad arī ir dzimu volontierisms. Dzīvā voluntiera organizācijas, kas vāc naudu, palīdzību un filmu konkrēti ir par diviem voluntieriem, kas veda palīdzību uz fronti, sagādā to palīdzību, bet filmi ir arī kopumā par voluntierismu kustību kā tādu.
citiem medicīnas personāla volontieriem nakti pārlaidīs slimnīcas palātā. Ja es kļūstu cauri daudziem kontrolpostiņiem, jāzina paroles, jābūt personīgiem kontaktiem ar komandieri. Jo stāvoklis frontē ir sasprints. Karavīri ar neusticību raugās uz jebkuru svešinieku. Ir arī iespēja negaidīt sastapt pretinieku diversantu grupas. Katram volontierim, kurjeram, ir personīgi stāsti par iekļūšanu apšaudēs. Diemžēl ir arī letāli iznākumi. Cilvēki te bija atbalsta punkts Doņeckas lidostas aizstāvjiem, Ukraiņu kiborgiem. Pēc lidostas nolīdzināšanas ar zemi, Ukraiņi tagad ir nocietinājušies šeit. Поэтому лучше держимся к забору. Хорошо? Где не снимать, до позиции противника буквально 200-300 метров. А камера ниже, вниз, пол. Это уже позиции противника. До них, ну, метров 300 максимум. Оттуда и стреляют. Плюс снизу снайпер. Из камеры. Вот. Полтора месяца назад сюда попал танк. Стену развалило. А в ящики попадал РПГ. А вот Sākās
karš. Valsts visu, ko nodrošināja, bija ierodas un patrons, kas arī reizēm nestrādāja. Un cilvēki kontramāns veidā veda pāri bruņavēstis un ķivers no Polijas uz Ukrainu. Un tā vēšana bija tāda, ka nestrie rokas ir aizlēts kontramānu, tad nu, viņi uzlika galvā ķiveri, uzlika vēsti un gāja pāri robežu. Jo tas tāds pats ātēns gāja apakaļ un es pāri, un tad šie volontieri, kurieri iegādājas uz fronti šitāms lietas. Un tad tas kuļu aizvien advancētāks un advancētāks, līdz pat aizgājko programmētāji taisa aplikācijas priekš artilēristiem un tankistiem. Jo tanki ir, bet moderns tanku ūkņītis ir, bet kur tie tanki īsti ir, laikam tiek eksportēti vai pārdot. Tas voluntierism apmērs vien grūti aptvarnos no šeit. Man tas bija liels pārsteigums. Es sakoju, ka notikumiem Ukrainā bija gan daudz un citīgi līdzi, bet tur esot, es vienkārši biju šokā. Nu kā, būtu tik milzīgi apmēram voluntierisms, kā cilvēki var sadoties rokās un iet palīgā armijā, kas bija bezpiecīgi. Jo daudz lietas mēs šeit man iepjūšu. Sastāv, piemēram, ūdens karalieni. Sievieti ir tādi iesauti dot ūdens karalieni, jo viņa pietiekam turīga sievieti, viņa pēt ūdeni un piekādās fronti karalieni, jo viņiem nav ko dzert. Nav ko dzert, nu kā, iedomāties nevar, ka armija netika apgādāt ar ūdeni. Vietēji ūdeni viņi nevar dzert, jo akās līdzās. Tādu ūdeni nevar dzert. Viņi pēt ar fūrēm un vēt fūrēm ūdeni. Tur arī speciāls aizdētas. Jo man konkrēti pašam man bija stāsts, bijām vienā vietā, tie mani volontieri runā un sprieža vietējiem, kuru mēs ēdīsim šeit vai tur, labāk šeit, tie vietējie saka, jo tur tālāk ūdens brūns, tas ēdienis būs rūkts, labāk paēdīsim šeit. Ēdienis būs rūkts. Pašā gribējās? Nu tā tie ir cilvēcība. Tīšiem bija. Bet tā ir pēc kaut kāda laika arī liek? Nē, īpnība ir tāda, ka, ja kamera rokās, tad nav laika baidīties. Jādomā, vai ir fokus, vai asums, vai kadrs, vai nav pa gaišu, nav pa tūšu, un vispār arī jāstāsts, kā, kur kā ir. Kad brīži jau sumāk iet atmūtīs un tā, un tad nav īsti laika iedzināties tajā, bet pēc tam, jā. Pēc tam, ka pārdomā, tas smags brauciens bija, te nekā daudz nevarēja redzēt. Nu, arī neko daudz nevarēja redzēt, bija tumši. Bet tur tajā brīdī bija pateikt. Tad, kad bija paprasīja, tie ir mūsēji, viņi paši savā starpā prastu. Jo pretnīgs, tur pat blakas, viņi jau tur arī var nākt diversanti. Mums ir, kā es saku, daudz saindētie prāti šajā Latvijā. Liela daļa ir saindēti, tāpēc, ka ir propagandas kanāli. Kas ir mums? Mums ir, tur ir arī, es montējot, man bija tāda paša, tāda izšķiršanās bija jāpieņem. Es īsti nezināju, man atstāt filmā to, kur tie karavīri tur runāja tieši par propagandas kanāliem. Kādu iespēju es atstāju uz vietējiem prātiem, jo viņi atrodas reāli nedraudzīgā vidē paši, jo tie vietējie, Ukrainas kanāli tur nav. Vispār. Un viņi, ko viņi skatās? Viņi skatās Krievijas un separātistu kanāls, kas ir, bet propagandas kanāls. Viņi pilnīgi citās domās nekā otra pusi. Un te nav runa par vārdu brīvību. Tā nav vārdu brīvība, tā ir melu brīvība. Tā ir apzināta melu propagandēšana. Un mans viedoklis ir, ka viņi būtu vispār uz karstām pēdām jāstāt cietie kanāli. Jo, ja kaut kas notiks, mums būs ļoti daudz cilvēku šeit uz vietas, kas būs gatavi rīkoties tāpat, kā tur notika, vai ieņemt vietējo administrācijas ēkas, vai ko tur radīt iespēju, ka tā ir vietējo cilvēku iniciatīva. Grība. Grība, jā. Jā. Mēs sēžam uz ritīgas bumbas, es uzskatu. Žurnāls tur atzīvoši, bet lēmumi kā nevar tā mūs pieņēmēja. Es pat runāju ar vietējiem ukraiņiem šeit Latvijā, kas dzīvo. Viņi vienkārši īsti nespēja, kur galdi jūs domājat, mēs prasat. Vai es neredzu, kas tu notiek, ko tas ir izdarījis Ukrainā? Kā jūs te tā? Mums tā liekas, tas notiek, bet varbūt līdz mums neatnāks. Cerams, ka neatnāks. Un volontieri, viņi sauc par volontieriem, sauc tos, kuri apkādā armiju. Brīvprātīgie tie, kas paņem ieroci un iet karot brīvprātīgo bataljonu. Ja tu nokļūst gūstā, kā regulārās armijas karējus, nu tad tev apmainīs. Ja tu nokļūst gūstā, kā brīvprātīgais, nu tev šāks izvērts, nospīdzinās un nogalinās. Ja tev atradīs tetovējumu Ukrainas trižubu ir virsū, tad nāc tev viņu izgriezīs ārā. Atrasti cilvēki, nogriezt tām ausīm, izgriezt tiem trižuburiem, nomocīt visu. Nu, ja tu esi brīvprātīgais, tev tāds sliktens nagai. Un tāpēc ļoti daudzi arī tāpēc slēpjas. Vai arī tāpēc, ka otrā pusē viņam ir radinieki palikuši Krimā vai Doņeckā.
Vācu portālu, lielu portālu vienu, ka viņi varētu filmu iekļaut savā saturā. Tāpēc jā, tagad viņi saka, ka ne, paldies vēsturiskas filmas mums neimest. Tagad mums interesē Bēgi, Sīrija. Viņi zina, ka tur, tajā zonā atrodoties, sarunas noklausās. Tur strādā specvienību ordas, ja, kas noklausās, lai zinātu, un tad viņi paši nekad nestāst, kāds viņiem ir maršruts. Kādā viņam virzienā viņi brauks, ja viņi saka, ka mēs brauksim tur, ja viņiem kāds prasa no pašu viņu organizācijas, volontēra organizācijas, kur jūs esat, nu mēs esam tur, mēs brauksim stokus. Patiesībā viņi brauc uz pretējo pusi un brauc zigzagiem un visām. Jo visi ļoti labi zina, ka ir arī nodevējis savās rindās un gadīties, un ka mobīlo telefonu sakar tiek noklausīt. Bet Latvijas televīzija. Latvijas televīzija augustā, jā? Augustā jau bija jau runas, jau bija jau personīgi tikšanos, bija, ka ņems novembrī uz valsts atkiem jau krādīsim, bet nu, tad tiek pārfotbalēts pie viena ierēģi, tad pie nākošā, tad nākošais trīs mēneši dzen muļķi, tad izrādās, ka viņš tur vairs nestrādā, un tagad ir nākošo jārmai. Patiesībā par volontieriem vēl ir stāsts tāds, ka tagad armija vairāk vai mazāk ir apkādāta. Ko tagad lai dara tie volontieri? Jo volontieri un īceši, un arī brīvprātīgi, kas paši karoja, viņi ir milzīgs spēks. Un viņi bija tie, kas izvēlējās iet karot un palīdzēt savai valstī, nevis, teiksim, bēgt uz rietumiem vai izvairīties no iesaukuma. Tātad viņi ir tie, kas ir ar drosmi un ar vēlēšanos kaut ko darīt. Un tagad, kad armija vairāk un mazāk ir apgādāta, nu viņiem tā kā ir, viņi mēģina izpausties arī savātāk, mēģināt ietekmēt kaut kāds politiskos procesus, no kā valdība baidās. Viņi baidās no volontieriem, jo viņi ir ļoti aktīvi valdības kritizētāji. Viņi mēģina iesaistīties dažādos procesos, kā vienu var minēt, ir viņi ir panākuši to, ka viņi var piedalīties pie milicijas atestēšanas, pārattestēšanas. Jo milicija arī, nu, mēs atceramies, kā mums varbūt kādreiz bija milicija. Un nu, šie mani volontieri stāstīja, ka viņu kāds paziņa, kurš piedalās atestācijā, viņu iepaties, tas var tāds, ka 95% miličos var jāsaslēdz drogadzeložos un jāaizsēt viņu cietumā, jo tie ir legāli noziedznieki. Viņi mēģina iesaistīties tagad arī nu, dažādi, nu, citādākos veidos, bet viņi ir spēks, no kuru baidās. Tie, kas ir pie vārds. Jo man tāds iespējas Ukrainā tur esot radās, ka, nu, ka korupcija tur varētu būt baisīgi vienkārši. Valsts nabadzīgi, nu ko nabadzīgi, patiesībā ir pagāda. Milzīga zeme, milzīgas labība lauki un ogles, un kas tik vēl nē. Bet visi dzīvo nabadzīgi, bet ielas pilns un dārgiem džipiem. Nu, mazliet līdzīgi kā pie mums Rīgā varbūt. Nu, kur viņi dabūt tos džipus un dārgās mašīnas. Nu, dzīvo uz valsts iepirkumiem un pasūtījumiem un draugu būšanām un tā. Un tur jāpēc tas pats tikai daudz vairāk. Kaut ko pozitīvi beigās. Kad mums ir uzvarēts, ne kaut kā nabīt. Volontieri apturēja armijas virzīšanos. Nebūtu viņi cilvēki to izdarījuši, sadaušies rokās. Tā kā cilvēki var kaut ko darīt lietas labam. Es gribēju braukt jau sen. Ko tieši filmēt? Nu jā, kā, bet nu, vai tu tomēr kaut konkrēti stāst. Pirmo reizi es biju pagājušajā gadu jūnijā, uzreiz pēc Līgo aizbraucu. Ceņa. Un bija visā plānas rakstīts papīri, ko un kā, un pilnīgi neko neizdevās. Tas bija kā pret sienu, neko neviens neko nevedīs, mēs varam pasēdēt jauku pastāstīt par to, kas notiek. Stāsti interesanti, bet nu, ko man tas dod, es pusdienas sēžu kādu runājos, labi uzfilmēt, ir ko runa, tā runājušā galvā dos. Bet nu, tad radās arī doma, tā saprašana, kas tas īsti ir volontieris pa zvēru, un cik viņš ir milzīgi apmēra. Un tad toreiz es uzrunēju to bēgļu centru, slimnīcu, vēl šo to. Un tad toreiz tāp skaidrs. Otrajā reizē bija paredzēts, ka braukšu līdz uz Gūstekņu apmaiņu, notiek pār tiltiņu, uz tiltiņu pār kādu upi, kur tiek samaiņoti
gūstekņi. Tas nobruka un bija viens mācītājs, kurš brauc uz fronti, palīdzēt tiem cilvēkiem dažiem, kas tur dzīvo. Arī bērni, kā viņš ar viņu kaut palīdzību, vai izvedas kādu laiku viņas ārā, lai viņi kaut kādu atpūtu, gūst no tā kara, un tā un tas arī mums nojauk. Bet toties izdevās ar šiem puišiem aizbraukt. Tā kā šī filma ir diezgan lielā mērā sagadīšanās, un arī ne īsti tādā veidā, kā vajadzētu filmēt, jo tas bija tāds vienkārši skrējies cauri pa fronts līniju, un tā īstenībā gribētu un vajadzētu kādu mēnesi padzīvot uz vietas. Nu kā, es, protams, negribu, bet es kā režisors varētu gribēt, lai filmā ir vairāk materiāli. Bet es kā cilvēks, protams, es negribu, tas jau šaujiet.